Re, viss ēters ir te! Kopš šā gada augusta Latvijā caur Baltkrieviju mēģinājuši iekļūt simtiem irākiešu. Viņu vidū bija arī divas sievietes, kuras Baltkrievijas Latvijas robežu kopā ar citiem migrantiem nelegāli šķērsoja 11. augustā. Un pēc tam, kad valsts robežsardze sievietes nogādāja atpakaļ Baltkrievijas teritorijā, viņu radiniekiem faktiski nav informācijas par sieviešu likteni. Vairāk stāstīja Ilja Kozins. Nauzats Silo un Šimals Gargari ir brālēni, kuri pirms daudziem gadiem no kara Irākā aizbēga uz Eiropu. Šimals ieguva uzturēšanās atļauju Somijā, kur dzīvo apmēram 10 gadus, bet Nauzats Vācijā, kur dzīvo jau 12 gadus. 2020. Gadā Nauzats, kurš tolaik strādāja par menedžeri pizzerijā Ķīlē, aizbrauca uz Irāku un tur iepazinās ar savu nākamo sievu Narimanu. Aptuveni pēc gada, 2021. Gada janvārī, pāri sapracējās. Kopš tā laika ģimene mēģināja apvienoties Vācijā, taču nesekmīgi. Nauzats apgalvo, ka COVID-19 ierobežojumu dēļ un ar uzturēšanās atļauju vien, piedalīties ģimeņu atkal apvienošanās programmā bijis grūti. Ar laiku Narimana bez Nauzata ziņas esot nolēmusi caur Baltkrieviju braukt uz Eiropu. Līdzīgi rīkojās arī Nauzata brālēna Šimala sieva. 11. Augustā sievietes kopā ar citiem migrantiem caur Baltkrieviju iekļuva Latvijas teritorijā. Tas tika atspūļots arī TV3 ziņu sižetā un pēc tam mediju sociālajos tīklos. Latvijas robežsargi sievietes kopā ar citiem migrantiem nogādāja atpakaļ Baltkrievijas teritorijā. Kad viņas atgriezās Baltkrievijā, viņas palika turpat uz robežas. Kad mēģināja iekļūt atpakaļ Latvijā, viņas atgrieza atpakaļ un tā viņas arī palika starp divām valstīm. Šobrīd mums nav ar viņām kontakta. Mēs nezinām, vai viņas vēl ir dzīvas vai jau mirušas. Saziņas starp laulātajiem turpinājās līdz 30. augustam. Tad Nauzats pēdējo reizi sazvanījās ar savu sievu. Viņa stāstīja, ka kopā ar citiem cilvēkiem atrodas iespiesta starp divām valstīm, jo Latvijā viņas nelaida, bet Baltkrievu robežsargi neesot ļāvuši atgriezties Irākā. Pašlaik abi vīrieši atrodas Latvijā un cer no Latvijas varas iestādēm uzzināt, kur ir viņu sievas. Ar iesniegumiem vērsušies arī valsts policijā. Mans plāns ir šāds. Es neesmu zaudējis cerību un palikšu šeit, kamēr atradīšu savu sievu. Es nebraukšu prom. To es varu pateikt. Taču Latvijā vīriešiem faktiski nav iespēja neko noskaidrot. Valsts robežsardze datus par robežu pārkāpējiem, kuri tiek atgriezti Baltkrievijā, neievāc. To apstiprināja arī iekšlietu ministrijā. Šie cilvēki atrodas Baltkrievijā. Tā noteikti nav Latvijas Republikas jebkuras dienesta kompetence atbildēt uz jautājumu, kur atrodas precīzi cilvēki, kas ar viņiem noticis, kuri atrodas Baltkrievijas teritorijā. Mēs nevaram par šo nekādā veidā atbildēt. Turklāt nav īsti skaidrs, kāpēc Nauzata sievai nebija iespējas iegūt ieceļošanas atļauju Vācijā. Vienkārši tas, kas nav skaidrs šajā stāstā, ir kādēļ cilvēks, kam ir pastāvīgās uzturēšanās atļauja, nav izmantojis ģimenes apvienošanās iespējas savā mītnes zemē. Iekšlietu ministrijā norāda, ka tad, ja pazūd trešo valstu iedzīvotāju uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, viņu radinieki var mēģināt sazināties ar cilvēkiem, kas robežu pārkāpējiem palīdzēja tikt uz Baltkrieviju. Ilja Kozins, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.